Decembra sākumā pasaulē tiek atzīmēta Starptautiskā persona ar invaliditāti diena, kad sabiedrība kārtējo reizi var veltīt uzmanību cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Daugavpilī šai dienai veltīti pasākumi norisinājās 4. decembrī. Savās ierastajās telpās atsāka darbību dienas aprūpas centrs personām ar garīga rakstura traucējumiem, kā arī izskanēja nevalstisko valsts organizāciju personu ar invaliditāti rīkotais tematiskais koncerts. Dienas aprūpas centrs personām ar garīga rakstura traucējumiem jau vairākus gadus darbojas arhitektu ielā 21. Te ir radīti visi apstākļi, lai nodrošinātu labvēlīgu vidi vairāk nekā 50 cilvēku ar īpašām vajadzībām aprūpei, viņa fiziskā un mentālā stāvokļa uzlabošanai un sociālo iemaņu attīstīšanai. Taču aptuveni pirms gada tā iemītniekiem nācās uz laiku pārcelties, lai ēkā varētu veikt energoefektivitātes uzlabošanas pasākumus. RAF finansētā projekta ietvaros paveikti darbi vairāk nekā 1,3 miljonu eiro vērtībā. Tajā skaitā nosiltināt ēkas fasāde, cokols un bēniņu pārsegums, nomainīti logi un ārdurvis, rekonstruētas apkuras un ventilācijas sistēmas, nomainīts apgaismojums, papildus veikt ūdensvadu un kanalizācijas tīklu pārbūve, apderes darbi, kā arī nodrošināt vides pieejamību. Centra speciālisti atzīst, ka pārmaiņas nākušas par labu nevien telpu funkcionalitātei, bet arī klientu labsajūtai. Tik labvēlīgā vidē arī veicamiem darbiem ir pozitīvāks un paliekošāks rezultāts. Tagad telpas ir ļoti skaistas, atjaunotas, palīkas siltas. Pieejamība ir nodrišanāta ļoti tāda kvalitatīva, lai pakalpojums tiks sniegts kvalitatīvs, ja, jo centru apmeklē klienti, kuriem ir garīga atpalicība, ja, noteikta invaliditāte, un lai centrs varētu nodrošināt to drošību, ja, tas ir viss darīts tieši klientu labā. Viņi ļoti gaidīja šo dienu, viņi pagājuši gadu piekrita pārbraukt uz citu vietu, sapratu to, ka viņi atgriezīsies atpakaļ uz jaunam telpam. Viņi apmeklē šo centru ar prieku, jo šeit darbinieki palīdz viņiem attīstīt savas spējas. Mēs ļoti priecīgi, ka mēs varam tādu iespēju davināt klientiem. Dienas turpinājumā kultūras pilī izskatēja koncerts, ko rīkoja persona ar invaliditāti nevalstisko organizāciju padome Mēs varam vairāk. Pašlaik Daugavpilī ir vairākas organizācijas, kas apvieno personas ar dažāda veida veselības problēmām un viņu piederīgos. Atbalstot to aktīvo sabiedrisko darbību, tika pasniegta Daugavpils valstpilsētas pašvaldības pateicības raksti. Šo cilvēku devums sabiedrībai ir ļoti būtisks, viņi ir spēcīgi, viņi māk pašorganizēties, un pats galvenais, manā ieskatā, viņi pilda tādu ļoti svarīgu sociālo funkciju, kas izpaužas tanī, ka viņu biedri, viņu tuvinieki nejūtas vientuļi šinī, teiksim, nepārāk vieglajā laikā, ja, un it sevišķi ņemot vērā varbūt tās veselības problēmas, kādas ir lielākai daļai šo mūsu iedzīvotāju. Pats galvenais novēlu cilvēkiem veselību un vienreiz veselību un to garīgo spēku, lai viņš neizsīktu, kāds viņiem ir. Pasākuma laikā kultūras pils fojē bija apskatāmi dažādi nevalstisko organizāciju biedru radītie rokdarbi, kas parāda šo cilvēku radošumu un meistarību. Aplūkot un arī iegādāties šos un daudzus citus darinājumus atbalstot cilvēkus ar invaliditāti, varēs Ziemassvētku labdarības tirdziņā, kas līdz 30. decembrim darbosies vienības namu fojē Rīgas ielā 22A. Plašāka informācija pašvaldības vietnē www.daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.